Kāpēc? Tāpēc šo kanālu vajadzēja pamatīt. Jā? Ai. Tas gan traki. Calanco pārmēģiem. Iesim Kandrīt Pepko apsīties, vai tev zandalītes nebūs jaunas, labi? Nu, čīpiņas, šitās tev saplēstas. Jā? Yes, please. Lūdzu, atkārto un skaļāk. Lūdzu, atkārto un skaļāk. Tev mikrofons darbojas. Lūdzu, atkārto un skaļāk. Jūs jau esat atpakaļ? Kāpēc prasi? Tāpēc jau man maiss ir. Nu, jā, mēs tagad braucam stāvvietā. Labi. Ok. Nāci, atpēc uz mašīnu. Jep. Labi. Labi.